Re! Viss ēters ir te! Tikmēr Eiropas Savienības ārlietu ministri šodien tieks Briselē, lai apspriestu jaunas sankcijas pret Krieviju, šoreiz plānots noteikt importa aizliegumu Krievijas zeltam, kas pēc enerģijas ir otrā lielākā Krievijas eksporta prece. Lai uzzinātu vairāk pat labi nesam sazinājušies ar mūsu korespondenti Briselē Ilze Nagu. Sveicināti, Ilze! Kas tev ir zināms stāsti? Kas vēl šajā sankciju kārtā bez Krievijas zelta varētu tikt iekļauts? Sveiks, Jāni, sveicināt skatītāji. Jā, nu, zelts tiešām ir lielākā jaunā lieta. Eiropa plāno noteikt aizliegumu Krievijas zelta importam, taču pagaidā vismaz izskatās, ka juvelieru izstrādājumi ir atstāti ārpus no sankcionēto preču saraksta. Atgādināšu, ka G7 lielvalsts jau pagājušajā mēnesī apņēmās ievies šādu te Krievijas zelta aizliegumu, jo uzskata, ka Krievi ir izmantojis savu zeltu, lai atbalstītu rubli un arī, lai apietu vairāk iepriekšējo sankciju kārtu ietekmi. Un tagad Krievijas zeltu sankcionēs arī Eiropa. Un plānots, ka šīs sankcijas stāsies spēkā līdz nedēļas beigām, ja vien, protams, kāda dalībvalsts neiebildīs, kā to iepriekš, piemēram, ir darījis Ungārija. Šo varbūt nav īsti pareizi saukt par 7. Sankciju kārtu, drīzāk tas ir tāds kā starpposms, jo tehniski tā ir vairāk tāda uzturēšanas un saskaņošanas pakete. Tur arī ir stingrākas ziņošanas prasības par sankcionēto personu līdzekļu iesaldēšanu, ir pastiprināta divējāda lietojuma un arī augsto tehnoloģiju eksporta kontrole. Un, piemēram, zināms, ka komisija plāno aizliegt arī eksportēt uz Krieviju asaru gāzi, pirkstu nospiedumu tinti, policijas ķivers un vairogus, kā arī ūdens metējs, ko var izmantot pret cilvēkiem. Tā vismaz liecina projekts, ko žurnālisti bija redzējuši. Un Eiropas Savienības augstais pārstāvs arī šodien noraidīja Ungārijas premjera Viktora Orbāna pārmetums, ka sankcijas vairāk kaitējot pašai Eiropai nekā Krievijai. Paklausīsimies. Daži Eiropas līderi teikuši, ka sankcijas bija kļūda. Nu, es nedomāju, ka tā bija kļūda. Tas mums bija jādara, un mēs turpināsim to darīt. Daži cilvēki saka, ka, piemēram, naftas aizliegums ir palielinājis naftas cenu. Bet apskatiet cenu grafiku. Kopš mēs pieņēmām naftas aizliegumu, cenas arī ir samazinājušās. Papildu šiem te ierobežojušiem pasākumiem, ministri šodien izvērtēja arī plānus, kā palielināt militāro palīdzību Ukrainai, un arī viņus uzrunāja, protams, Ukrainas ārlietu ministrs Dimitro Kuleba. Jāni?